Skaidrojot daļskaitļus, viņš cep pankūkas, visu priekšā šķībi dzied, ar puikām neveikli spēlē futbolu, ar visu klasi lec basēnā. Vai varat iedomāties kādu citu, vēl dīvaināku skolotāju, klases audzinātāju? Tāds tiešām ir tikai viens – Jāps Jakobs Johannes van Bākels. Šovakar viņš ar savu klasi sastopams jaunā Rīgas teātra mazajā zālē. Tur bija arī kādreizējais skolnieks Andrejs Volmārs. Skolotājs un viņa klase dzīvo Holandē. Dzīvo kaut kā jautri. Vai šī ir 11. A klase? Nē, nav. Ā, tad šī ir 79. C klase. O, arī nē. Ā, nu tad jau tā ir 3. B klase. Visa viņa klase dzīvojas pa galdu. Es zinu visu bērnu vārdus. Es tos neaizmirsu pierakstīt, taču baidos izrunāt. Tu esi... Heis. Skolotā, es gribētu nedaudz precizēt. Mans vārds ir Tēs. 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 Var es iegaumēt? Tēs. Tēs. 11 aktieris. Stundu garai bērnu izrādē mēs laikam nepierunātu mūsu teātrī. Mums tik maz tā trupa, ka viss ir aizņemta. Tad nu, man vienai pašai 11 bērni. 11? Nu, 12. Es pat arī kā bērns. Dzeriet. Kaktusu nevar lietu. Ja? Nu, labi, neliesim. Dzeriet, puķi. Doši vien taču ļoti interesanti ir. Nemitīgi mainīt raksturus, tēlu, ārējās izpausmes, domāšanu. Nu jā, tas gan prasa īpašu koordināciju, jo tas nav tā, ka gabaliņu tu esi viens, tu esi, tā sajūta ir tā, ka tu visu laiku esi visi. Skolotājs Japs labi saprotas ar bērniem, bet nevisai labi ar skolas vadību. Kāds skolotājs būtu Kaspars, ja būtu skolotājs? Nē, es neesmu, nebūtu tik lielisks skolotājs, par to es pārliecinājos mēģinājumu procesā, ka es būtu... Man liekas, diezgan tāds nu jā, tāds skolotājs, kurš es aizmirstu to vārdu. Iekaust. Nē, ne iekaust, ne vardarbīgs, bet ne agresīvs. Nu, protams, tas viss arī gan vardarbīgs, gan agresīvs, gan bet galā, nu kā saka, despotisks lūkāts es būtu, jā. Johans? Jā? Ko es šobrīd daru? Skolotāji! Jūs ēdat puķi! Lūk! Un tā ir tabatne. Gribējās uzreiz pēc Ziedoņa, jā, nu, uztaisīt izrādi bērniem. Un par tādu skolotāju drusku ar Karlsona un Mērijas Popiņas iezīmēm. Bravo! Andrejs Valmārs, Valters Blums, Latvijas televīzija.